Vakariņas četratā arī šonedēļ sniegs ieskatu pašmāju slavenību virtuvē un ēšanas paradumos. Šonedēļ četratā vakariņos dažādu realitātes šovu varoņi. Būs gan ēdieni, gan dzērieni, izklaides un misēkļi. Būs arī profesionāļs skats no malas. Vakariņotāji pat nenojauš, ka viņu veikumu virtuvē no malas vērtēs kāda zinoša acs un tā teikt dos padomus priekšdienām. Bet visu četru vakaru noslēgumā tikai viens izvēlēsies savu laimīgo aploksni ar balvu no Philips. Uzvarētāji noteiks ne tikai veiksmi un apstākļu sakritības, bet arī paši vakariņotāji. Katras no vakariņām vērtējot 12 punktu skalā, kur 10, protams, ir izcili, bet 11 un 12, nu jūs jau paši saprotat, izcilāk par izcilu un vēl. Šodien viesus ar gardām vakariņām un spriganām aktivitātēm izklaidēs Maigonis. Viņām no šīs nedēļas četrnieka ir visbagātākā pieredze TV šovu lauciņā. Savulaik viņš TV kameru priekšā ir gatavojis vakariņas savai vismīļākajai aktrisei Evijai Skultei un tievējis kopā ar dzīves biedri Daci šovā Patiesības spogulis. Laižam ciemos! Opa! O, dāvaniņa no paša rīta, jā! Daci aizcieta durvis? Nebūs pasākums? Nezinu, ko tas nozīmē, ka vajadzēs kādu logu varbūt aizvērt, bet tā kā ir karsts, būs labi. Lai daudzās durvis, Nu, laik taču iekšā. Es nezinu, es priecājos par daudz garšvielām ar šitajām. Vispār varētu būt, ka noderējis pats. Galvenais, lai viņš visam ēdienam pieber mazliet to humoru, to jautrību, un tad jau es domāju, ka mums visiem vakars būs jautri. Stāsti, kur mēs esam? Tavā guļamistabā? Nu, tā varētu teikt, tādā kā guļamistabā, kā neguļamistabā. Te es jau esmu bišķiņ pārbīdījis mēbeles visu nakti, tāpēc, ka man te būs visādas atrakcijas. Un par kādām atrakcijām visas tās godalgas? Nu, tādā lielīšanās dēles, es tā to saucu. Nu, tur viena šlaka, tur kaut kādi čempioni, nečempioni. Kādā sporta veidā tie nečempioni grabuļi sapelnīti? Domāšanas veids, dambrete. Paskatoties uz viņu, viņš varētu būt tiešām būt viens no cilvēkiem, kurš dambretes laikā varētu salost prāvāju. Tad es šeit rīkošu tā kā viesības un paskatieties, es vakardien pilnīgi visu lielo māju apsteigāju, visus kaimiņus izbombīju. Nu, kaut kādas traukas man iedeva, jo man jau reāli nav, es neuzņemu viesas. Ha, ha. Bet nu labi, te par šī mazā galda mēģināsim noorganizēt garšīgus ēdienus. Pagaidām es tur vēl domāju, ko es tur likšu. Varbūt kaut ko no balkona ražas. Pagaidām te ir tikai tomātu smarža. Jūtat? Labs, vai ne? Un tā ir Daci, kas sargā tomātus. Jau tagad sāk sargāt, jo es jau parasti visus apčiepju. Daci audzē arī palodzes gurķus. Paskatieties, kas te pārgu... vau! Šito vajadzēja jau izmantot vakariņās. Paskat, kas pa gurķīti, ja? Daci, Maigonis čiepi jauno ražu. Un te man ir instruments, ko es reizi pusgadā paņemu. Nu, ir kā reiz tā reize. Uzrauj kaut ko mums ar. Oi, tagad man, man tagad jādomā par to, ko es pirkšu veikalā, ko es tur darīšu. Viņš spēlē dambreti, viņš spēlē ģitāru, viņš arī dzieta, viņš saka, ka mežā jāiet, būs kaut kas tāds. Nu, es nezinu, tur kaut kas interesants briest, man jau bails. Bet saucu es, au, au. Kur mani viesi, au, au, bet viņi nāk. Es ceru tikai, ka viņš mums neliks dziedāt. Nepatīk dziedāt. Tāpatās ir gājis. Vakar, kad braucām pie Vitas, cerēju, ka mums neliks dejot. Ka man arī nepatīk dejot, kā mēs visi pagājuši, kad redzējām. Uz veikalu marš, Maigonim! Uz veikalu marš! Ķeramies uzreiz pie lielajiem ratiem, lai nesanāk kā vakar Vitai, kad jāstumdās ar diviem groziņiem. Nezinu, varbūt groziņu. Labi, ņemsim ratus. Vieglāk būs pastumdīties. Daudz ņemmas jāpērk? Jā, patiesībā ne īpaši. Es nemaz nezinu, es neesmu sarēķinājis. Maigons ir tāds, viņš var runāt daudz. Vēl vairāk un vēl bišķiņ. Es gribu dzeltenas salvetes, tās laikam kaut kur tur. Salvetes ir ļoti svarīga lieta, jo es Vitai pajautāju, lai viņa atnes salvetes, jā, un tu droši vien abi vīrieši uzreiz ņem. Tā, pierakstam salvetes, nu, lai neaizmirstās, jā. A, nav dzeltenākas? Šitās drusiņ, kāda starpība?
Es tieši iedomājos, ja domāju, prasīt, kādā krāsā viņš nopirka saulītes, atbildētu dzeltams. O, maziņa, es man nenormāli mazs galds, ņemšu maziņas saulītītes. Un kas tad būs ēdams uz tā nenormāli mazā galda? Uzkoda kaza bietē. Nu, tā kā sīļķi kaza žokā, tikai kaza. Būs sietas vietā. Nu, patiesībā būs vienkārši, kā pie parastiem cilvēkiem. Mājas variants. Sastādās bietas, kanča, krispār bez tā var kaut kur. Etiķis, olivēga fetas vai kazas sievs, ķiploks, melnā sāku maize, dīls, pētersīte. Gandrīz salāti. Bija tas gods ar Maiglinu strādāt kādos projektos. Un no šim cilvēkam vārdi īstkabatā nav jāmeklē. Tas ir ļoti laba ziņa, jo redzījums solās būt gana smieklīgs. Mārutku kanča. Kur viņš tieši liks tajās bietēs viņu? Atsveicinoša uzkodiņa būs marinētas bietītes mārku kanžā un kazas sirs sajaukts ar kaut ko. Tie būs kaut kādi salāti un kazas sirs man negaršo. Ja es ierozīšu, ka man nepatīk ķiploks plauktā, es viņu sastrīdēšos, bet ja viņš man patiks, tad es viņu ielikšu grozā. Būs piejaukts klāt kanžu un izmaisīts viss kā salāti. Būs gardi? Un jau tagad zosaudu. Te jau tāda sava veida loterija, jo es šo ēdienu taisīšu tā kā pirmo reizi. Es parasti taisu no kefīra kaut kādas salātiņas sev, bet šis man būs izaicinājums. Ceru, ka kanča nav alkohols domāts, jo es nedzeru stiproku. Nu, paskatieties, kas pa kuplām skaistām vakariņām. Visi to ir domājis, ka es totālākais veģetārietis. Pamatēdiens – plūkāta vista ielenkumā. Es iedomājos cepeškrāsnī cepta vista ar blakus tur kartupeļiem un visādiem citādām lietām, un tad viņa ir ielenkumā. Tā izklausās pēc vitas tās uzkots. Jo viņa tur bija un viņai uzbruka kaut kādu dārziņu. Šitā man patīk, te arī ir viss kaut kas. Sastāvdaļas grieķu jogurts, gurķi, citrona sula, vistas šķiņķīši, ķiploku kečups, vorčestras mērce, paprikas pulveris, mājas kanža, protams, pilngraudu bulciņas, salāti, zaļumi, mocarela sirs un tomāts. Vai tik pamatēdienā nebūs hamburgē? Uzminēju, bet man būs jocīgie hamburgeri, veselīgie. Man liekas, ka viņš beigais kanžas gatavotājs, nevis vistas gatavotājs. Alkoholu es iztveicēšu, viņš tikai, lai uzburtu labu garšu. Viņš teica, ka riskēšot visādiem gaļēdieniem un tam līdzīgiem. Nezinu, varbūt senāks, varbūt būs jādzer kanža. Es viņiem visiem teicu, lai neņem mašīnu, lai atrod šoferīti, ka būs. Es viņus brīdināju. Es ticu, ka viņiem varētu visās ēdienos būt tā kanža, manuprāt, klāt. Jo viņš par viņu stāv un krīt. Jāskatās, vai tā nav problēma cilvēkam. Varētu būt, ka no ēdiena var piedzerties. Tūlīt man izmetīs no veikala. Labi. Es ceru, ka viņš neizdomāja visu pagaršot, visiem nokost galvu, lai zināt, cik labs. Atvainojiet, es jums nozagu pusgramu gurķi. Tā izklausās pēc tādas sieviešu ēdienu kartas, nu, ja tā kanža tur pa vidu nedominētu. Nu, baigi svaigi viss izklausās. Ja mēs pie vicas ēdām visu eļā, gandrīz izņemot saldējumu, tad šeit ir atkal viss. Nekas nav cepts. Tā tad, ja es jums cilvēku saku šitā te par imči, kā es, nebraukājiet, jo, ja visi tā braukās, būs daudz avāriju. Viņam patīk pievērst savu uzmanību. Ļoti uzskrītošos un interesantos veidos. Deserts. Neko gudrāku nevar izdomāt, kad ir karsti. Atkal saldējums. Nu, es ceru, ka nē. O, šitās ir super. Lielas, man vajag lielas, es jau griezīšu pusēm. Tā, trīs ogas man ir, tā kā es solīju. Ideāli. Kazenes, melenes, sambines, vaniļas saldējums, šokolādes saldējums, plombieru saldējums, aviņu liķieris. Liķieris? Kur ir kanča? Varbūt tie būs paštaisīti saldējumi. Es jūs vairāk neapgrūtināšu, laižam mājās. Gatavot. Urā! Šito gan vajadzētu saldētavā ielikt. Līdz vakaram varētu būt problēmas. Ha! Ceriet vienu uz paštaisītu saldējumu. Es domāju, ka nu, tā kā super eleganti tas viss nebūs, bet
Liekas, ka varētu būt garšīgi, jo sastāvdaļas bija garšīgas un grūtiņi sabojāt. Nu tad ķeramies klāt gatavošanai. Ar ko sāksi? Ar kanģu? Sastrēmelēšu strēmelītes biešu, iemērkšu kanģātu, tajā mēcītē mārutku, un tad es sataisīšu kazas sieru, iemīcīšu ķiplociņus, un tie, lai marinējās, nu tā bietīte un riktīga bieta, nē, kaza bietē, es tā to nosaucu šito brīnumu. Nāk man prātā profesionālais nu, tāds skatījums, lai izmantot vienmēr cimdus, jo bieti nevar atmazgāt no rokas. Tagad iemačīsim šitādus dzelteno, cik viņa ir, tik arī ir. Es aizņēmos bieti. Nu ja, uz palodas tādas neaug. Zināt, no kā aizņēmos? No viena pavāra. Ha, ha. Es vienkārši tikai, lai būtu krāšņāks, skaistāks ēdiens. Man pašam interesē, kā tas viss garšos. Izcil. Man kā pavāram, man liekas, tas ir ģeniāli, ka tiek izmantots arī nedaudz savādāks produkts, nu, nekā no ikdienas normas. Tiesa gan, kad mizojam no sarkano uz dzelteno, nu, vajadzētu nomazgāt instruments, bet tas jau būtu cits stāsts. Es šobrīd taisu visas ēdienas, ko es nekad dzīvē neesmu taisījis. Tāpēc, kad es gribēju paiet nost no standartiem, kas ir standarti, ko es parasti gatavoju, tas ir pārāk vienkārši. Un izaicinājums ir tajā, ka ja man nesanāks, tad tas būs jautri. Man tur jāuzlēja bija mārutku kandžiņa. Es teiktu, ka tad, kad parādās slapjumiņš tā, lai peltā, viņi jau citādi nemarinēsies. Šeit ir no tas stāsts par to, kad ir ļoti daudz, ļoti koncentrēti salikts nu, šī te kandžiņa. Un kā jau mēs zinām, ja taisa boli, tur arī saliek daudz alkohola, saliek daudz augļus. Un tad, kad to visu ēd, ļoti ātri var apreipt. Nu, šeit var būt līdzīgi. Vēl mēs tur pieliesim klāt etiķīti. Daudz nevajag. Jo etiķis saēd garšas, etiķis ir slikts, bet šeit es nelieku citronu, tāpēc, ka man ar etiķi marinējumi labāk garšo. Ja vēl vajadzētu tur eļu arī ieliet, šitam te ir jāmarinējās. Nu, vēlams, jo ilgāk, jo labāk. Būs baigi labi. Ja tu katru bietīti apmīļosi, tad viņa katra arī labi garšos. Paga? Es tā piedzeršoju, garšojot mārutku uzlējumu, mārutku maizes kandžiņu. Nekad nesaukājam pirkstus. Marināde ir cepurīti nost, šalīti virsū. Salātas samaisīt, sagriezt ar kandžu. Es domāju, ka to nevar sačkrēt. Galvenais, lai nav tā, ka mēs aizbraucam, viņš ir jau piekandžojies. Turpinājumā redzēsiet, kur palika dzeltenās bietes. Kāpēc mēs ar mintautu esam tik perversi? Kāda izklaide sagaida viesus? Es to neuzskatu par izklaidi. Un kā tiek gatavots veselīgs hamburgers? Sarkas palika! Es šokā padēju! Šonedēļ savā pavārmākslā dalās dažādos citos TV šovos pabijuši ļautiņi. Esam Maigoņa virtuvē, kur top uzkoda. Tagad es turpināšu uzkodas sastāvdaļu otro. Un tajā būs kazas sirs, ķiplociņi, mārutki. Tad mēs, lai vieglāk mīcās, iebērsim drusciņu vorčestriņu. Tāpēc, ka viņš baigi saus. Sāls tur būs jā, bet skaidrs. Sālīti arī mēs tur iemaisīsim iekšā, bet to es likšu vēlāk, tāpēc, ka man ķiploks ir jāiegriež. Elpāji ķiploki! Acīs prieks! Nu, skatīsimies. Nu, redzēsim. Grūti spriest, kas tur sanāks. Čik sarīvē un mirs. Gurķis taču ir pateicīgs rīvēšanai. Kam tev rīvēts gurķis? Arī kandžā peldināsi? Tagad es taisīšu hamburgera mērcīti. Tātad gruķītis sarīvēts un pievienosim klāt grieķu jogurtu. Baigi interesanti izklausās. No grieķiem jogurts taisīt? Labi. Nu, jociņš lēts, jociņš. Mājas variants. Man citrona šitas te nav. Nu, tas. Lai gan ir ne tikai tas, bet es esmu slīgs. Ui. Es redzu, divas sēkliņas izkrita. Un kāds apēdīs, viņam vēderā izaugs citronu koks. Kad tik neizaug ar?
Labi. Ar humoru šim čalim viss ir kārtībā, tas man arī patīk, jo es pats arī daudz smaidu, bet nu, citronu sēkliņas mērcē un ir nu, tā. Pierakstiet lūdzu receptē, ka es izmantoju vēl Provences garšvielu, nevis tikai sāli piparus. Es atklāju tad baigi labās lietas, ka šitas varētu uzlabot man mērcīti, piešķirt viņai kaut ko foršu. Maigons ir ļoti jautrs, viņam ir ļoti labi humora izjūta, un tāpēc es arī domāju, ka vakaram noteikti ir jābūt jautram, un mēs vispār tā kompānija tāda, nu, ja vienos smieklos viss vakars tiek pavadīts, tad tas jau ir liels plus. Var jau pietrūkt salbešu izrādās. Galds vēl galīgi tāds pusklāts. Ūdens ir, ko tu vairāk vajag. Nu. Gatoties ēdienkarti, es domāju, ka viņš varētu pasēdēt mums, jo nav nekas tāds baigi. Ilgi cepams vārams, tur visiņu apcept, un tā es domāju, ka viņš arī pagājušos pats cer, ko viņš ir uztaisījis un pasēdēs mums par nos. Nu re, manā mazajā šaurajā jumta istabiņā pirmajā stāvā būs šī tāda saulīte. He, iespīdēs. Un kāpēc salvešu saulīte tā šķobās? Tāpēc, ka tās rakstītas paciņas basic, tās ir iesācēja salvetes. Hā, kā saka, humors ir, nav kas satīra. Pie netīra galda Maigons aicina viesas, normāli. Nē, kaut kas te ir noputējis, bet no kurienes? Apmetums ir kā vēl nebirst. Varbūt tas nav apmetums, varbūt tās ir tavas asprātības. Vārds sakot, man tagad vajag uzkarsēt pannu un apbrūnināt cālīti, brālīti. Liekam uz karstas pannas. Jebkuru produktu liekam uz karstas pannas. Pamatēdienā būs ļoti veselīgi hamburgeri, jo man būs pilngraudu maizīte. Atgādini, kāds bija nosaukums tam hamburgeram? Plucinātā vista ielenkumā. Bet tā kā es nopirku cāli, tad varētu pārdēvēt par plucinātu cāli ielenkumā. Lai gan cālis ir tā pati vista, bet es pat domāju, ka cālis bija likumsakarīgi, lai sanāktu garšīgāk, jo jauna gaļa vienmēr ir garšīgāka. Tātad tā maizīte veselīgā, nākamais būs zaļumi. Nāks vēl virsū kārtiņa ar mocerellas sieru saplēstu. Jau siegals saskaram mutē, cik fantastiska un ideja par to, ka var uztaisīt arī hamburgeri. Nu, ne tikai nu, kā hamburgeri, bet izskatās, ka būs veselīgs un nedaudz atkāp no tā, ko mēs varam nopirkt kaut kur citur. Nu, smalki. Kamēr tā vistiņa sutinās, es izdomāju, ka varētu es paspēt arī sagriezt odziņas. Tātad saldējā man būs saldējums, pārkaisīts ar odziņām, un virsū būs šausmīgi garšīgs aveņu tāds liķierītis, 20 grādīgs. Bet nu, tā garša kombinācija būs vaiprātīga, jo tas ir uzliec mājas kandžiņš, tur, kur es tur tā darbojos, un 3 mēneši izturēts uz avenēm. Nu, tur neko baigi super gudru pat nevajag izdomāt. Visērtāk būtu pagatavot arbūzu. Tā kā man ir divas teorijas, vai nu tas ir arbūzs, vai arī tas ir kaut kāda saldēta sula vai saldēns. Nenovīdīgā Vita, viņai pašai izgāzās deserts, nu viņa grib, lai es tagad arī kaut ko izgāžos. Nē, man nav arbūzs leduskapī, es varu atvērt parādīt, nav rezerves plāna. Ja izgāzīsies, tad izgāzīsies. Bet reāli saldēs čakarē viss ir tā godīgi. Nu, man pagaidām, kā es to redzu. Lai es neiesprūstu šuvienā un lai es varētu viesiem būt blakus, tā man tagad vajag likt bumbiņas ar karotīti. Pēc bumbiņām gluži neizskatās. Uzvalko cimds, var diezgan ātri savelt nu, kaut ko ļoti līdzīgu bumbiņai. Dievs ar visām bumbiņām. Dievs ar bumbiņām. Bet garša, galvenais ir garša. Ļoti labs komentārs, galvenais ir garša. Tā vien liekas, ka tur ir stāvējis apakšā kāds pavārs, vai tiešām Maigons sirdī ir īsts pavārs. Izēnēšana laikam nav mana stiprā puse, īpaši ēdieniem. Nu, kā jau brīmāks, ne, ka sākums ir, turpinājums arī būs. Bet pagaidām ir jāpapildina vistā. Vistā mēs tagad liksim klāt 4-5 sēdamkarotes kečupa. 1, 2, 3, 4. Nu labi, 5. Tāda normāla karote. Tā, te es vēl likšu klāt Worcesteru. 4-5 karotes. Un cik kandžiņa? It kā bija paredzēts 100 grami. Tim!
100. Bum, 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 bum. Viss tev vārīsies tagad šeit. Tagad es uzlikšu viņam vāku un kādu 20 minūtes, lai sutinās. Pēc tam es tvecēšu ar alkoholiņu. Pametīšu savus iesus un atnākšu izkūpināt alkoholu. Ak tā. Vita velti baidījās, ka no ēdiena noreips. Alkohols iztvaikos virtuves griestos. Kā teica, ēdienam ir jābūt vismaz trīs krāsām. Tad viņš izskatās apetetelīgs. Sasprādījis vienkārši dilītes kā karogus, tā kā man tās bumbiņas nesanāca. Nekļūdās tas, kas neko nedara. A, šī tā arī var. Nav jau obligāti jāiesprauž, lai būtu labi. Puiši mums tādu drusciņu perversu uzgadījušies, bet neko darīt, kā ir tā ir. Kāpēc mēs ar mintautu esam tik perversi? Tāpēc, kad jokot var dažādi. Tas, kas es domāju, jebkurā no vakariem būs, kad pa garlaicību nebūs jāsūdzās neatkarīgi no izklaides esamības vai neesamības. Kas tā ir, baltā vai sarkanā? Kā es to varu saprast? Bliežam, bliežam, kaut ko bliežam. Kāza dabūjusi bietai, bet kur tu tās dzeltenās? Kāpēc viņas par sarkanām pārvērtušās? Ai, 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 ai. Te tev nu bija dzeltenā biete. Nu kā būs, tā būs. Viss labais pārvērtās sarkanā. Nu, ne tikai pirkstus, ne tikai rokas iekrāso sarkanā biete, bet šajā gadījumā arī dzeltenā. A kāda te starpība vai tā dzeltenā biete bija vai nebija? Es tev viņu nevaru nemaz atrast. Nu nekas, nākamreiz pamēģini marinēt atsevišķi. Es ātri gribu uztaisīt garnējumu saviem tiem hamburgeriem. Tad man būs iekrunumēts vēl drusciņu laiciņš. Šitas būs dekors. Hamburgeru noslēgumam nekad neizmetiet lieko. Šat tad var noderēt. Rezerve vienmēr ir vajadzīga. Vienmēr, piemēr. Tā ir. Vēl vienu vajag. Es pats taču rēdīšu. Bet ja tas ir tikai dekors, ko izmet ārā, nu, es esmu pret. Ieliekam labāk šīs salātu labas burgerī, un mums būs tieši tāpatās tikpat skaisti, tikpat garšīgi, un nebūs nekas jāizmet, vai ne? A, nē, ēdiet, vies. Es jau nu šito neēdīšu. Kamēr Maigūnas teica pus pagatavot vakariņas, vakariņotāji jau ieradušies. Kas tā maisiņā? Maisiņā ir karsts tikko pa fikso cepu. Uz tilta? 15 minūšu laikā. Tā kā vēl karsta, tad saplacinājās pudra cukurs, tikko karstos paspēja iesūkties, bet idejas, ka varēsiet saprast, ko jūs nedabūjāt desertā. Tev sanāca beidzot. Izskatā bija laba. Labāk katrā ziņā nekā pie Vitas. Maigoni bumbiņas atnākušas laid iekšā. Nāk. Tu esi katrs jūs pa vienam, tu ir pēdījuši. Mieru. Hello. Karcija viņas gaidī. Nākam iekšā, nē, nu. Es domāju, ka es... Tam dauniņa parādiņš, ko jūs nepagaršēt. Tikko cepa 10 minūtes apakaļ. 10 minūtes? Jā, viņi saplacinājās jau karsti. Dāče, šitas tev garšos atnāca iepazīsties maniem viesiem. Viņš bija tāds patīkami saviņots par to, ka beidzot mēs esam klāt un kad jā, varēju just viņam arī ļoti tādu satraukumu, ko pie Vitas nevarēju just, nu, ka viņš bija tāds mazliet atslāps, tad bija jūtams tāds, ka viņš tomēr arī gribēja, lai viss ir pēc iespējas labā. Nebučošos tam. Šitā te. Tu pats esi karunieks. Tu man nebučosies? Nekādā karunieks. Es neņemšu dāvanu. Bet cik ilgi var mīcīties pa to šauro koridoru? Jums tur galīgi šaura tā izmīšanās. Kam paskatamies. Wow. Tas pa mani kaut ko tur pasaka, ka šat tad es uzspēlēju kaut kādas spēlītes. Un... Bet vēl joprojām? Nē, joprojām regulāri, jo nu, kā tu vari atmest to, kas tev sanāk? Es iedomājos Dambrat un Maigona spēle, viņš laik kaut ko runā. Viņš laik tur, man upeņu kanģa! Dacu audzē uz balkona tomātiņus. Kas pa tomātus tādā? Nu redzi? Un tagad viņi tikai zied pēc mēneša. Arī, mēs tagad zinām, kur tu dzīvo. Dzīvoklis kā tāds, viņš maigs. Es jūtu sievietes auru diezgan spēcīgi un var just, ka te ir vienkārši kārtīga dāma dzīvo. Kā jau es brīdināju, pie manis būs šauri nedaudz, bet nu, kā ir. Tajā mazajā šaurajā jumtistabiņā pirmā stāvā tā ir. Padod man lūdzu to pudelīti, to otru, jā. No šitā tika taisīta uzkoda, bet brīdi, nu, ka būs bišķiņ, nu kā lai pasaka, jāsporto.
Man liekas, ka šito vajag rīvēt iekšā. Šito vajag ierīvēt. Es domāju, ka rīvēt kaut kādā mar... Šito tā vajag ierīvēt, ka... Tad, kad klepus, tad tev vajag uz iesnā. Jā, man arī asociēja kaut kādā ārstēšanā zālēm. Važo pēc zālēm, ko mana vecmāmiņa pēdās rīvē. Ai, nu tad priekā uz tikšanos atkal. Priekā. Nu tad es nesu to uzkodu. Es nevaru saņemties. Tā kā baiļu faktori tomšēn. Man nav tik traki. Galīgi nebija manā kalmē, un viņš bija tik stiprs. Un tiešām liekas, ka rudenī viņi varētu uz bronhiem pasmērēt neslimot ar klēpu. Tā. Vai jūs dzirdējāt, kā sauc manu šito te? Biete kazā. Kaza biete. Kaza biete kazā vai kaza biete? Kaza biete. Lūktu maizīti ar kazas sieru pikucīti un mārutku kanģā marinātām divu krāsu bietēm. Es rādīšu priekšzīmi. Opā. Sakojam. Es atzīšos, tur bija tās zeltanās bietes. Jāmarinē atsevišķi. Viņas nokrāsojās sarkanas. Man liekas, ka tas mārutku dzēriens ir tāds stiprs baigi. Labi, ka nebija tā bieta klēpī. Šeit būtu sašķītāk, bet pie viss kārtībā bija šķīvīts un veiksmīgi nokrit. Nu, gadās tā, nu, roka notrīcēja. Tev negašo bērniņu sirds? Man negašo kazu sirds, bet es esmu pieklājīga. Tev negašo kazu sirds? Ok, labi. Es trāpīju. Desmitniekā. Es pieklājos pēc apēdu, lai varētu pagaršot un sniegt savu vērtējumu. Kazu sirds joprojām negaršo, bet nu, tā kā maize ar to marinēto bietu bija garšīga. Viņa tur atveidu maizīti, salvete. Sagramot tādu piciņu apēdu. Norējuši to sieru. Man nav jau nemaz tik šauru dzīvoklis, kā tu teici. Es domāju, ka mēs tā kā trolejbusā pie štangas turēsimies. Vajag nav kur izplesties. Arī tāds bišķi dīvaini, ja mēs sēžam pie galda divi, sēžam pie galda divi, sēžam dīvaini. Bet nu, vieta ir tik, cik ir un labi, ka vispār uzņēmu un tā. Nu ko, vēl pa vienai, vēl pa vienai. Maizīti? Šitam, tam. Es esmu īstāja vieta atstāt. Tā glazna man atgādina filmu. Emīla Nedarbu, Džeki stāvēja ūdenī ar puķīti rokā. Tas jau bija poikā, kur samēramies gailīšiem, kur bija, ja? Jā, staipī, viens. Es domāju, ka kaut kādā brīdī līdz gailīšu tēmai notāks. Nu, ilgi nebija atmērējis. Nedomāju, ka pie uzkodas. Jau tur sākām glaznām, tad jau to un šito. Tā jau vairāk zobu vilkšana vienam otru. Lai es vienbrīd vispār pazaudēju tēmu, par ko viņi tur runā. Es vienkārši sēdēju, viņi bija tur kompānija trīs, un es jau aizpildēju. Nesapratu, par kādiem gailīšiem, par ko viņi vispār runā. Es nesapratu. Man tāds nepieklājīgs jautājums. Sakās. Es negribu jūs steidzināt, bet kā jums liekas, mēs varētu iet to fizisko izklaidi? Ejam darīt to. Ejam darīt to. No, to. Tu arī esi darīt to? Es atteikšos. Uzkosts ir, nu laiks nedaudz izkustēties un padarīt kaut ko fiziski aktīvu svaigā gaisā. Tā jaukā meitene, ko jūs redzat, ir Anda. Oi. Viņa strādā tādā vietā kā Vitalitātes akadēmijā, kā trenerīte, viņa māca nūjot, viņa mācīja aerobiku, viņa visu kaut ko, un trenažieri un tā tālāk. No tālās Vitalitātes akadēmijas Liepājas atdzenās cilvēks pie manis uz vakariņām, lai pamācītu nūjot. Vau! Tajā Vitalitātes akadēmijā es nometu kaut kādus 11-13 kilogramus, un pēc tam vēl pēc akadēmijas 5, tātad 18 kopā. Un pateicoties laikam arī tam, es esmu tāds, tagad tāds, kāds esmu, un man ir prieks jūs iepazīstināt, jo visa izklēde būs pie viņas. Un tad mums lika iet nūjot. Nu, izklausās, ka bija ļoti priecīgs. Nenormāli. Tā gribējās nūjot. Nūjošana nav priekš manī. To es sapratu jau gadu apakaļ. Es jūtos piekusi. Paldies tam cilvēkam, ka viņš atbrauc atgabalu, bet nē, nūjošana nav. Es to neuzskatu pa izklaidu. Krīt apkārt. Ok, otru kāju paceļam. Uz vienu pusī apjojam. Jā. Uz otru pusī. Viņi tāds speciāli nostājās. Un arī. Man abiņu redz. Vitai labs piemērots apģērbs. Tā kā es zināju, ka būs jāsporto. Nūjošana kā tāda bija interesanta, droši vien ilgtermiņā nenodarbotos, tad es labāk skrienu, dejoju vai peldu vai kaut ko aktīvāku daru. Nobīdi maks. Bet pamēģināt bija patīkami. Ponīti, mēs centamies nelocīt.
Es vēroju, ka biju akadēmijā, ko nozīmē aiziet pastaigāties un papļāpāt par dzīvi, un ko nozīmē cilvēki, ja viņi nu, jo nopietni, kilogrami ļoti atšķirās, kā kurš meta. Maikodi, tu esi pārāk apri! Pat kaut kāds nojaušanas treneris varētu būt pasniedzējis, viņš varētu labi izstāstīt. Var cekot aplausi trenerītei. Paldies, Andiņa. Paskaties, viņš nometa instrumentu zemē. Nu, kas tā pa pieeja? Brīvi. Un viņš varbūt gribēja to parādīt, ka tas ir forši. Nu, tā kā varbūt, ja kaut vienam no mums trijiem tas aizraus, un mēs arī to sāksim darīt, tad jau būs super. Nav svarīgs, tas varbūt tas ātrums kaut vai pietiks ar to, ja kaut vai sāks patiešām iet ar draudzi un kopā. Vai tikai sākt? Vai tikai sākt, jā. Turpinājumā redzēsiet, kā pareizi jāēd hamburgers. Nu, tas ne tu nebija hamburgers. Kā Dambretes lietpratējs izklaidēs savus viesus. Kā sauc doktora disertāciju, ko par mūsu ierakstiem? Nezinu, bet smadzenes izbrauc. Jogtreka ierobežotāji, es tikko jums teicu. Ak, dieviņas. Un kāds būs vakar novērtējums? Turpinām jūs iepazīstināt ar jaunākajām tendencēm pašmāju slavenību virtuvē. Maigoņa viesi ir iznūjojušies svaigā gaisā, nu tik būs labā apetīte. Kāda gatavība pamatēdienam? Man vajag burgeriem uzsildīt ātri cepeškrāsnī maizītes. Četri viesi, četras maizītes. Čikārši. Nu, runā, kā nūjojās. Vai labi, man iesildīšanas patika. Tu tāds sārcis palicis. Tas ir dabīgais. Jā, lai viņas grūzdi. Pergaments visai pārnai apkārt. Nu, domājam par ekonomiju taču. Lūdzu. Ēdienu nosaukums. Plūkāta vista ielenkumā. Bum, bum, bum. Plūkā šitā. Ar divu dakšiņā. Nu, kāds man zvana. Tā ir atnācis mani laicīgi mākslinieks viens. Vēl viena izklaide. Nākamā izklaide, bet šitā būs pēc vakariņām. Tā, plūkāt vistas mēs varam un runāt pa telefonu arī varam. Visus var apvienot. Es jau pārējais baltajam dzērienī. Maiguns bija ļoti aizņemts darbos virtuvē, ka viņam nebija laika atnest Vitēšu ūdens glāzi. Un vienīgā izvēle Vitai bija mazā glāzīta, un tad nu viņa arī dzēra. Nē, tā moka bija labāka. Fū, viņa ir piegaža tagad pretī. Tad nebija neīsti ūdens, neīsti šmigi. Liekam te, te, liekam te, te. Un pirmā kārta mēs dūlo šitos te. Čik, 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 čik. Jo vairāk, jo labāk. Maizīti vairs neredz ļoti labi. Bagātīgi ar dažādiem zaļumiem, salātu miks, tālāk. Man jāliek šitā vista nežēlošu priekš saviem dārgajiem viesiem. Jo vairāk, jo labāk. Jo vairāk, jo labāk. Tiešām izskatās porcija nu, vairāk un varbūt nelabāk. Nu kā reiz uz vienu porciju, laikam viena arī būs. Kas to būtu domājis? Oj, vajadzēja šitā placināt. Es arī šito daru pirmo reizi, es taču nezinu. Šitās divas būs interesantākas. Šitas būs tas interesantais joks. Man teica, lai mērķi neskopojos. Es nezinu, kāpēc, kā tas izskatās, bet es pirmo reizi daru. Mazs komentārs par to, kad viņi ir ļoti, ļoti šķidri, un līdz ar to mums viss tas hamburgers pludo. Nu, hamburgers tomēr ir lieta vai ēdiens vai māksla, ko vajadzētu ar rokām nu, graust. Nu, tad iedomājieties, kas tur sanāks. Kociņus, kociņus, kociņus. Opa! Yes! Tusiņš var irbulīšu lasīt. Klasiskais stāsts. Kur sākās steiga, kur sākās panika, viss krīt no rokām ārā. Nu, ja tas viss būtu smuki jau sagatavots glāzītē vai trauciņā, tad šo visu var skaisti apiet. Cerams, ka viņi ir pareizi un pretī. Čiks. Čiks un pamatēdiens gatavs. Dargie viesi, jūsu vēderpriekiem kvadrātainais hamburgers ar saplūkātu cāli, mocorella sieru, kaudzi salātiem, tomātu šķēlēm un labi daudz gurķu kiploku mērcītes. Lai atšķirtos, kuras ir domātas dāmām, ir sēkliņas. Lai ar šitos, kurus domātu džekiem, nav sēkliņu. Paties. Kas tu tieši domām? Nē, patiesībā tā ir otra maizītes pusi, ko es ātrumā nepaskatījos. Bet, nu, ko jūs piedosiet taču man?
Avers un revers sanāk, nu, tā viss ir steiga, neuzmanība, un tā dzīvē notiek. Garš no tā nemainās, tā ir labā ziņa. Mums vajag pat bija uz otru pusi. To, kad es nesapratu, vai kolme bija interesanti. Tātad ņemam ar abām rokām, sataustam maizītes apakšu. Tu mēs drīkstam to tagad darīt. Jā, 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 jā. Es paskatīšos, es te, es te, es te, reāli nevaru, es nevaru sataustīt maizītes apakšu, kur viņi ir. A, viņi ir izjukusi un baigi nomērcēja. Es tikko izdomāju, kā viņam tas izdevās. Viņš noteikti paņēma divas maizītes uz dienas šķīviem uzlika pareizi un uz pārējiem diviem otrs pusītes. Un tad viņš sāka vienu krāmēt. Ā, reku, man ir uzreiz un aizkrāmēja vēl to. Un beigās, oh-oh. Es to izdomāju. Es domāju, nu, ka tas ir slikts. Pamēģināt. Šitā, domāju, ka es ēdīšu. Šito laikam es rādienu jāizrāju acīm redzēt. Bet šitā te ēdot pareizi, tad saspiežot šitā. Nu, tas ne tu nebija hamburgers. Nu, manā izpratnē nē. Ā, un rokām kaut kādos 45 grādu leņķi jābūt. Man ir tevarīgi, ka sēdīšu kā turnīti. Visi pa kārtē vienkārši sakam maizīt. Un šitā var vēl labu apetīti. Sarkas palika. Šokā padē. Maigodiem viss ir vienalga. Domāju, ka principā varētu ēst kā turnīt. Es ēdīšu ar dekšiņu mezīti. Es gan pamēģināšu, cik ilgi izturēšu, jo cik ilgi var šā rokas noturēt. Man gribas ieliet mārku, bet es nevaru to izdarīt. Jo man ir rokas ar... Ar abām rokām jā, iegrābās un ēda. Nu, skats bija jauks. Jauks. Man ir kultūršās. Nu, es uzskatu, ka var ēst ar rokām, tikai nedrīkst būt tāda cūkošanās. Vai nu ir jābūt papīra, un tad tu vari normāli saņemt un iebāst mutē un apēst, tad ir jābūt, nu, tā kā civilizētiem apstākļiem, ko tu darīt. Šeit ir viss mērcēts kanģā. Viss, pilnīgi viss. Es apēdu burgeru un piedzeros normāli. Nu, bija sarežģīti ēst, tur izskats arī nebija īpaši labs, bet garša bija pieteikami labi. Nē. Tad rokas vai kas bija 45 grādos, jātur to burgeru jādot? Tā, burgeri, tu. Viss, vai tu vēlēs par to parunāt? Nu, es jau vairs nevaru paņemt to hamburgeru, man izjuka. Viņu paņemot tā rokā, turot 45 grādi un viss, un nelaižot vaļā, kamēr nav apēst. Es vairs nesapratu, kas tur vispār ir. Tur bija tas. Viss man krit ārā, un tad kaut ko es centos ēst. Izstāst, kas ir tas baltais? Uzmini, nu. Ne pagaidi, jau ir paēst, lūdzu. Tu gribi mums apēst, nu tad uzzināt, kas tas ir, jā. Reizēm ir labāk nezināt. Nu, ne manā gaumē. Nu, manuprāt, tur bija daudz, kas par daudz. Nu, hamburgers, ja viņš ir, tad viņš ir klasisks, viņš ir tāpat garšīgs, bet tad, kad tur saliek visu kaut ko no visu, tas ir, nu, par daudz. Un es... Man arī par daudz, es atzīšos godīgi. Mikstie. Mikstie? Mikstie. Burgers bija stipri pa lielu, es viņu varēju īsti paņemt, ne arī apēst, ne, bet es kā īsti latvieti būdams, es viņu noēdu vienīgais. Es mintots visu apēdu. Viņam, es tāpēc par Mintautu rītā neuztraucos, viņš viss apēdīs. Es pabeigšu vēlāk. Jau. Tu mums izklēdēsi. Es teicu, ka būs dinamika. Jā. Mēs ejam izklēdēties. Dambretis draugs, viesturs, ir atnācis ciemos. Viņš nemācīs jums dambreti, bet mazliet pavīgrinās kreiso puslodu, laikam eksaktā vai kā viņi tur sauc. Varētu būt, ka viņš vienkārši iemācīs mums kaut ko domāt. Šitā būs man vājā. Jūs iztēlosieties, ka jūs esat 50. C klases skolēni, kas sāk jaunu mācību priekšmetu. To jauno mācību priekšmetu sauks jobetrieta. Jobetrieta. Tur nav nekas divdomīgs, bet vienkārši jobetrieta. Un jobetrie ir zinātne, kas pēta jobetrijas pamata elementa. Treka, kuru mēs apzīmēsim šādi. Kustību laikmetāli magmālajā epīrā. Jā. Jobtreka atklājējs ir itāļu zinātnieks Fabio Jobelli. 1724. Gadā Veronas universitātē Itālijā. Es bet... neatceros. Nu, nē. Ļoti jauki. Jūs jau tiešām, jā. Nē, viņš man blakus mājā dzīvoja. Ļoti smieklīgi. Ļoti smieklīgi, gutāni. Tātad, kurā gadā atklāja Jobtreku? Tikko teicu.
Gutāns īstās. Tas bija kaut kas tāds negaidīts, un tā bija tā vakara nāgla īstenībā. Man ļoti, ļoti patīk. Kā sauc doktora disertāciju, ko Pavlovski uzrakstīja? Nezinu, man smadzenes izbrauc. Jauktreka ierobežotāji, es tikko jums teicu. Ak, dieviņās. Ja gudīgi, man tiešām likās, ka būs kaut kāds varbūt tās spēle, tur kaut kāda tur domājošā, ka mums būs jāpadomā un jāpakustina. Bet tad es sapratu, ka man tā puslode vispār nekustās, jo es neko nesaprotu, un es esmu jau pie trešā vārda uzkārusies jau pilnībā. Es saprotu katru otro vārdu, principā. Jā. Ko? Jūs jau palstījāt uz priekšmājās kā tas darīt? Nē, viņš ir jopetreiz pa visiem. Es pilnīgi neko nesaprotu. Ne, bija smieklīgi, es gandrīz bikas pieliku. Mēs sev sāksim jopetrēšanu ar tās augto ir diēna tabulu. Zīmējam tabuņu, liekam indeksu I. Es bijām noseguši. Un jau blakus, tā kā tāds kā bija traustījās. Agonijā. Ļoti smieklīgi, baigā. Šitie vidusskolēni jociņi. Tā kā tas dunduks! Ja viss smējās, tad jau bija labi. Es domāju, ka tur nevarēja tas numurs nepatikt. Ā, tagad senāk. Pagaidz. Man liekas, ka man vajag iedzert vēl. Tu saproti, ka viņam jārunā sviestu, bet tam sviestam ir jāizved pie rezultāta kaut kāda. Un es īsti nesapratu, kas bija tas rezultāts. Tur tas zīmējums, saldējums ar kaut kādu ķīnieti iebāst iekšā. Tad, nu, es nezinu, kas tas bija. Nu, tas bija smieklīgi domāts vai kā? Paldies, skolotāji! Paldies, paldies! Ejam, draugi! Draugi, jobetri, esam iemācījušies, ejam desertā. Desertirācijā. Pēc tādas smadziņu mežģīšanas ar jobtrekiem asinīs steidzami jāpaaugstina cukura līmenis. Es nopirku 3 veida saldējumus, lai būtu daudzveidība. Pliku saldējumu dosi tiešām. Maskējam, ka nesanāca bumbas, vai, kādas ziepes man. Un vakar izēšanos noslēdz 3 veidu saldējums no kastītēm ar 3 veidu odziņām un aveņu liķierīti. Lai labi garšo! Pam, param, param, pam, param, pam, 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 param. Paša lasītas ogas no rīta gāja mežā, ko jūs neteiksiet? Vai. Es esmu nedaudz pārsteigts par to, cik vienkārši ir šis te deserts. Balles, punktus. Dabūt par to laikam baigi daudz nevarēs. Man bērns katru otro dienu varbūt jau tādu papusu mājās. Tas nav noteikti nekas tāds, ar ko es cienātu tiešām savus svarīgus ciemiņus ar saldējumu nogām. Kā pie Vitas. Pārbaudīsim, kurā bumbā ir alkohols. Pagaidām, viņa tur nav. Šis te ir šausmīgi garšīgs liķierīts aveņi. Es viņu gribētu liet virsū uz ogām. Tu iepilīni, mēs pārbaudīsim. Es darītu šitā vispirms. Tu vispirms mums iepilinu, un tad mēs... Iepilinu. Baigi stiprs, tev viss ir tā kā mega stiprs. Viņš ir baigi stiprs, ja vēlaties, jūs varat uzliet. Paldies, re, ko es uzpilinēšu. Re, baltā būtu. Nu, pamēģiniet ar liķierīti. Tev arī baigi stiprs. Saldējums? Tieši tāpēc arī mēs esam, lai pamēģināt kaut ko jaunu. Bet divas dienas duvietas saldējums nav nekas jauns. Vienkārši, ka viņš sajaucās kopā saldējumu, viņš ir fantastisks un nav baigi stiprs. Kur ir tas stāsts? Stāsts, ka tam jāsajaucās kopā ar saldējumu. Pamēģinu sašķēdināt šito te saldējumā. Mēs jau to izterinām. Peldējums garšīgs ar rogām. Es vismaz sablenderēju, kā zemenes. Man vismaz toties te ir 3 saldējumi šķirnes, tā kā... un 3 vismaz ogveidu, vai? Par puspunktu vairāk. Lai saka, ko grib man patīka par mani runāt, tā tad es dzīvoju. Iesim uz vēl vienu izklaidi. Uhu, atkal dzersim! Tā kā man darbs saistīts ir ar kokteļu gatavošanām, es precīzāk lieku bārmiņiem gatavot garšīgus kokteļus. Protams, es šeit kaut ko mājās arī padaru. Vārds sakot, es jums ļaušu šodien iejusties tādā kā bārmiņa lomā un uztaisīt garšīgāko kokteļu, bet būs viņam arī balva. Mēs paši draudzīgi izvērtēsim, kuram... Par balvām runājot, laiks fiksi novērtēt vakaru, kamēr viesi nav sadegustējušies par daudz. Salīdzinot, mazāk paskatījos, cik ir pulkstenis nekā pie Vitas. Trūka tas, kad būtu kaut kāds galda noformējums, lai mums ir patīkami sēdēt pie tā galda, kur mēs viņu gaidam.
Nu, tas, diemžēl, pietrūka, kad prasījās tā, lai ir skaisti, un ka mēs varam izbaudīt un kopā tiešām papļāpāt un parunāties. Citronu neiespēju. Citu alkoholu pielikt, tur špēļ. Viņš vispār neielēja neko. Tā, pa lielam nekad nebūs visiem mīļš, un nekad tu pilnīgi visiem arī neiepatiks. Es saukšu, ka visi man ielika karstotniekus, jo astoņiem es mīļākais sipars. Tu gribējies, lai namatājus vairāk pievērš uzmanību, ko mēs domājam, ko mēs jūtam un kā mums patīk. Ne tikai vērst uz sevi, kad viņam viss forši sanāk, bet arī, lai mēs tā forši jūtamies par to visu. Liekti nav slikti, jo saldējums diemžēl nogrūda un nojaušana nogrūda. Būtu tie divi saldējums, nojaušana un uzkoda. Es vērtēju vakar kopumā. Ja vēl plusā būtu gardi ēdieni, tad noteikti vērtējums būtu daudz, daudz augstāks. Bet 7 tas ir labi, izklaides bija pat ļoti, ļoti labi. Nu, ēdieni bija, diemžēl, tā kā zem viduvējā. Nu, tad kopā tas vidējais zelta septiņnieks. Labi, iekšā iet. Un tā ar apaļiem 22 punktiem Maigonis apsteidz Vitu. Bet priekšā vēl ir 2 vakari. Un to, kurš tiks pie smukas un noderīgas balvas no Filips, uzzināsim 4. Dienas vakarā. Rīt savus meistars tiķus rādīs Ieva. Varbūt viņi ir apņēmības pilnu uzvarēt, un ne Maigonim, ne Mintautam vairs nebūs nekādu izredžu. Izvēlēties vienu no Filips aploksnītēm. Ļauj man lēni liet un ieliet, man tā sava kokča dziesma, ļoti lēni jāiziet, un kad tu uztaisīsi kokteili, priekš mums mēs viņu baudīsim. Traktors! Baigi skaisti sanāca. Kokteils, domā. Man ir ziemassvētka doskaņā. Priecīgi ziemassvētki klāt.